Mums vajag ierakstīt obligāti. Es ceru, ka ierakstās. Viss ir kārtībā. Čau, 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 labvakar visiem. Uh, Tātad, es domāju, mēs vienkārši sāksim. Šovakar es un Estere. Tad sākumā gribu jums mazliet atgādināt kaut kādas lietiņas, pāriet mazliet pāri tādām svarīgām iekšējām mūsu lietām. Tātad, pirmkārt, es rīkoju klātienes tikšanos šo ceturtdienu 6. Visiem jānāk. Detaļas ir tīpē Latvijā čatā. Tiekamies 6. Oak City. Tas ir Rīgā. Man liekas, ka tādu ielas turis kaut kas tāds, bet tur būs visi detaļas jau tāds internetā vai tīpē Latvijā čatā. Tas ir viens. Visi ir aicināti, visi ir gaidīti. Nākat, satiksimies, var uzdot kaut kādus jautājumus. Jā, paldies, Dana, stabila 30. Tā ir mūsu atšanās vieta, kur mēs tiksimies ceturtdien 6. Nākamais, ko es gribēju noteikti jums pateikt, kad tie, kas vēl nav nopirkuši biļeti uz Barcelonas Convention, Sendijai un Laimai vēl ir pieejamas lētākas biļetes. Tad, kas tas vispār ir? Priekš tiem, kas nezina, varbūt tiem, kas ir nesen pievienojušies, kompānija, ar ko mēs sadarbojamies, bija rīko savējo ikgadējo convention. Tā kā tas ir liels seminārs, kongress, kurš attiekās visi tie, kuri darbojās šajā kompānijā. Tas ir vienalga, vai tu treido, vai tu dari mārketingu, tas ir vienalga. Tev ir jābūt tur, tev ir jāuzņem šīs zināšanas, enerģija, tā vienkārši fantastiskā enerģija, kas tur būs. Tas ir vienkārši kaut kas neaprašanāms, vai ne? Jo tie reāli būs 10,000 cilvēki, kas nodarbojas ar to pašu lietu. Un, ja mēs zinām, tīpaši Latvijā mēs esam daudzi, varbūt nesaprasti, mēs tā kā. Mums ir uzdrošināšanās kaut ko šādu sākt. Ja? Un iedomājieties, jūs esat telpā, kur vēl 10,000, nevis 10 cilvēki, bet 10,000 cilvēki nodarbojas ar šo pašu. Un tur būs dažādi treniņi. Visādas, teiksim, es domāju, arī būs tā kā, jā, vienkārši runas, sesijas ar kaut kādiem pieredzes dalīšanās, vai ne lielie līderi nāk stāstīt gan par Sage Masters. Es domāju, šajā kompānijā ļoti liels uzsvers uz mūsu produktu tehnoloģijām attīstību. Viņi noteikti palaidīs visādus jaunumus arī. Un tās ir 2 pilnas dienas no 8 rītā līdz 5 vakarā. 12. un 13. Aprīlis. Tātad šobrīd pērkam avio biļetes, pērkam pasākumu biļetes. Ja ir kaut kādi jautājumi, droši rakstiet man vai jebkuram savam mentoram. Jā, tad visiem noteikti ļoti, ļoti silti ieteiktu būt šajā pasākumā. Tad leadership meetings, tas būs visiem, laikam, tiem, kas ir Sapphire un Plus šajā mēnesī, martā. Nu, lūk, tā Sendlija vēl pievienojas. Nu, lūk, tā tad, un vakariņas tas būs tā kā VIP, bet lūk, kādas ir cenas, ja jūs pērkat tā kā paši. Es domāju, ka tagad jau ir šī 280 cena, bet pie Sendijas un Laimas, ja jūs viņām uzrakstat, jūs varat dabūt tikai par $149. Tā kā es domāju, noteikti visiem tur ir jābūt. Mums ir arī pagājušajā nedēļā tajā kompānijas zvanā jau padalījās ar vienu guest speaker, kas būs, manuprāt, nereāli iedvesmojos. Tas būtu kaut kas vispār, kas varētu noraut jumtu tādā mindset ziņā un pašizaugsmes ziņā, kad es iemetu arī tīpaši Latviju čatā šo te, tā kā jūs varat noteikti apskatīties, pabraukt atpakaļ. Nu, lūk, tā kā noteikti ir kaut kādi jautājumi, neskaidrības, kas tur notiekās, kas tur ir, tad droši rakstiet man vai kuram citam jūsu līderim. Vēl viens atgādinājums tiem, kam interesē latviešu valodā, šovakar būs Valta sesija, Next vai SK sistēmas sesija. Pulksten 10. vakarā viņš rakstīja, laikam, ka stundu vēlāk, kā to es vēl gribēju pastāstīt. Un visiem vēl, kas nodarbojas ar mārketingu, močajiem šomēnes un nākamēnes, ja jūs nohitojat Sapphire ranku, jūs varat kvalificēties uz Turcijas incentīvu, kas ir arī pilnīgi apmaksāts ceļojums no kompānijas. Jums ir pašiem tur jāizlido, jānonāk līdz kaut kādai konkrētajai vietai, un pārējais jums viss tiks nosakts. Jums ir jākvalificējas šos 2 mēnešus par Sapphire ranku. Prasiet informāciju vairāk saviem mentoriem par šo visu. Bet, manuprāt, superīgi iespēja, ja jūs tieši pievienojaties ar mērķi, teiksim, vairāk ceļot, iegūt šo brīvību, vai ne, it īpaši, kur no kopā ar tādiem cilvēkiem, kas nodarbojas ar šo pašu, jūs iegūstat vēl vairāk pieredzi, vēl vairāk tā kā kontaktus, vai ne? Nu, lūk, un tad es ķeršos jau arī klāt pie šī vakarā mūsējās tā kā tēmas, jā. Mēs ar Esteri gribējām mazliet, teiksim, jā, parunāt par domāšanu, par mindsetu, kas nepieciešams šajā biznesā, jo es domāju ļoti reti, kur, jebkurās tā kā normālās darbvietās par to, man liekas, īsti tā, nerunāja, bet es, protams, nesaku neko sliktu par darbu, visiem ir nepieciešams darbu, bet šī ir tā vieta, kur mēs esam kopā augt, attīstīties, un es pieļauju, kādreiz cilvēki domā,
Kāpēc man nav progresa? Kāpēc mans bizness ir iestrēdzis? Kāpēc es stāvu uz vietas? Ja? Un es dalīšos arī par to visu, vai bizness ir iestrēdzis, vai treidings neiet uz priekšu, kāpēc tā ir. Ja? Un es teiksim, dalīšos varbūt priekš tiem, kas man nepazīst, ja man sauc Madara, dalīšos arī mazliet caur savu stāstu perspektīvu. Es ar šo visu jau nodarbojos 3 gadus. Es uzsāku, kad manai meitiņai bija gads. Es dzīvoju tajā laikā Austrālijā, tagad jau gadu esmu atpakaļ Latvijā. Es esmu spējis šo darīt no jebkuras vietas pasaulē. Burtiski es biju Austrālijā, tad es biju Malaizijā, tagad esmu Latvijā. Un šis man ir tiešām devis visīstāko brīvību. Un man ir šobrīd 2 meitiņas, un man kā mammai tas ir vienkārši tāds, tāds papildus spēks manī, kad es zinu, ka es varu visu sakārtot pēc saviem laikiem, kad man ir vajadzīgs paņemt brīvdienu, ja man bērns ir slims vai kaut kā, nezinu, strādāt vienalga, tā kā pielāgoties, vai ne? Un šī iespēja manā dzīvē ir nereālākā svētība, par ko esmu tik pateicīga, un tāpēc arī tik daudz strādāju un gribu, lai tas viss attīstās, jo, manuprāt, šī ir superīga iespēja. Un, jā, kad mēs jau esam sākuši, arī ir svarīgi vienmēr domāt par savu ne tikai motivāciju, bet arī disciplīnu un dažādām citām lietām. Tātad, jā, padalīšos mazliet ar savu stāstu. Nu, tad es sāku, tad tieši tādu detaļās es sāku. Varbūt daži zina, bet varbūt daži nezina. Mūsu tā kā tajā komunitī ir arī tāda līdera Tanīša Austrālijā, tieši Melburnā. Mēs nākam, nu, tā kā tajā laikā dzīvoju arī Melburnā, kad es biju Austrālijā. Un viņa sāka tajā pašā nedēļā, kad es tieši atceros viens no pirmajiem cilvēkiem, ko es redzēju, ko tajā komunitī čatā ielikt pēc manis. Nu, man Tanīša tik jocīgs vārds, tā kā, tāpēc, ka Latvijā mums nav neviena Tanīša. Man bija tāds, kas tas par vārdu? Un tad viņi ļoti ievēroja. Un tad tā nīša ir vienmēr sakot, biznesā daudz, daudz tādā panākuma ziņā, peļņas ziņā, dažādos citādos veidos, daudz priekšā, teiksim, manai izaugsmē. Ja? Un man tas ļoti vilka uz leju. Jā, es padalīšos ar gan negatīvo pieredzi, un ko es nomainīju, vai ne? Un tā doma šeit ir tas, ka katram mums ir savs stāsts, jā, jo es biju, teiksim, mājās ar 2 mazām meitiņām. Es ļoti gribēju, es zināju, es ticēju, man bija ļoti liela ticība iekšā gan sev, gan šai iespējai. Es zināju, ka, ja citi cilvēki ir sasnieguši to, kur es gribu būt, un tas es cenšos jums nodot, jo jums arī ir jābūt šai ticībai, jā, jo, ja jūs esat šajā vietā, jūs ir īpaši, jūs esat šajā tīmkolā, tas jau nozīmē tik ļoti daudz jūsu dzīvē, jo pirmkārt, jūs esat šeit, jūs esat uzsākuši šo iespēju, kas ir ļoti daudziem cilvēkiem, tie, kur nepadodas, tai daļai palīdzējuši kļūt par miljonāriem, vai kaut vai izveidot finansiālo kaut kādu brīvību, vai atļauties aizbraukt papildus atvaļinājumā. Ja? Tad šeit reāli var nopelnīt naudu, ja vien tu nepadodies. Ja? Un ja tu nesalīdzini sevi ar citiem, jo katram šis stāsts ir citādāks, un, piemēram, ja salīdzināt, ja skatītos uz Tanīšu, ja? Tanīšai bija sava dzīve, man bija sava dzīve tajā laikā, vai ne? Un tas, par ko ir šis stāsts, kad tā nīša daudz priekšā manī mums vienmēr tā kā klusībā, es vienmēr ar Dievs, tā nīša, mēs taču sākām kopā, mēs sākām reizē, kāpēc viņa tālāk, kāpēc viņa tālāk, un tas reāli noņēma no manis to enerģiju, tas noņēma, lai gan man likās, ka es darīju daudz, vai ne? Bet šī salīdzināšanas enerģija, tā ir tāda negatīva enerģija, vai ne? Kas arī, jebko citu, ko jūs savā dzīvē darat, vienkārši tas paņems jūsu to enerģiju un tas ļaus jums lēnāk attīstīties. Jo, piemēram, tas laiks, ko es veltu tām domām, domājot, ka Dievs, tā nīša tik tālu, tā nīša. Un tas man, es reāli varētu domāt, kā attīstīt savu biznesu, ko es varētu darīt labāk. Domāt kaut kādas labas domas savā galvā, vai ne? Bet nē, tā vietā es, teiksim, baigi tur fantazēju, ko dara tā nīša, un ak, Dievs, kāpēc esmu šajā situācijā, vai ne? Nu, lūk, un pietiks par tā nīša ir tiešām superīgs cilvēks, bet vienkārši no tās perspektīvas, ka tas bija mans, ko man vajadzēja to tik galā, jā, tad viņai, kā es teicu, viņai ir savs stāsts, man ir savs stāsts, un tā vieta, kurā jūs stāstā šobrīd savā dzīvē esat, jums tur ir jābūt, jo es ticu, ka nevelti jūs noliek dzīve tādā vietā, kur jūs esat, un lietas dzīvē jums notiek tieši priekš jums, lai jūs mācāties, attīstīties, jo viss sliktais ir, tas varbūt pat nav slikts, bet ja jūs to uztverat kā sliktu lietu, tas būs slikts. Un ja jūs to uztverat kā, hei, ok, varbūt ir nepatīkami šobrīd, bet tā ir mācība, no kuras es paņemu kaut ko un iemācos kaut ko un attīstos un eju uz priekšu, jā. Viss notiek mūsu dzīvē, priekš mums, un viss, teiksim, ir atkarīgs no tā, kā mēs uz to reaģējam, ne? Tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Tātad īsumā pirmā lieta, kas man ir palīdzējusi nesalīdzināt sevi ar citiem, tā kā, protams, var iedvesmoties no citu rezultātiem un vienkārši skatīties uz to, ka, hei, ja tas cilvēks to var izdarīt, es arī varu to izdarīt, jo mēs visi sākam
ar vienu starta punktu. Mēs visi sākam bez priekšzināšanām, nu, tā kā 95% vai ne, mēs sākam bez priekšzināšanām, bez nekādas pieredzes, varbūt šajos te jautājumus, gan mārketingā, gan treidingā, vai ne? Mēs sākam visi no nulles punkta, vairāk un mazāk. Bet kāpēc tam cilvēkam izdodas, kāpēc man nē? Un tad ir jādomā drīzāk tas, ka ko es daru, ko es varu darīt vairāk. Ja? Jo šeit ir tas viss tieši no jums atkarīgs. Ja? Jo, protams, mēs kā mentori un līderi, mēs cenšamies jums palīdzēt, mēs varam tik daudz ko jums iedot, bet dienas beigās jums ir jādara pašiem. Jums ir pašiem jāpalīdz sev, vai ne? Jo neviens tiešām nenāks jūs neglābs, vai ne? Šis ir viss tieši priekš jums. Šī dzīve, šī iespēja, jūs esat šeit, jums ir vienkārši jāiet iekšā tajā visā ar pilnu krūti, un ja jūs nekad, ja jūs vienmēr būsiet tā kā 50-50, ok, jūs esat jau šeit, bet jums ir tāds, kāpēc man nesanāk vienkārši tā atbilde, vai tas patiešām ir priekš jums, vai tas patiešām sanāk, jūs to saņemsiet tikai tad, kad jūs ieiesiet tā kā all-in visi sevi iekšā šajā iespējā, un tad jums būs tāds, ok, šis ir priekš manis, vai ne, jums atnāks tā skaidrība, un līdz ar to, kad jums atnāk šī skaidrība, jums aiziet prom šīs citas negatīvās domas, kur jūs vienmēr tā kā veltījāt, apšaubījāt, un tas atbrīvo jaunu enerģiju. Ienāk, nu, tā kā, kad jums ienāk jūsu nezinu, enerģijas laukā, vai kā tā nosaukt, tas atnes jums atkal jaunu enerģiju, ar ko jūs varat tā kā, atnes jaunas iespējas, jaunas cilvēkus apkārt, nezinu, jaunas līdzekļus, jaunas resursus, vai ne? Tā kā vienmēr, ja jūs esat tā kā strupceļā un jums ir tāds 50-50, vienmēr ir jāiet tā kā all in viss iekšā, ar sevi visu iekšā, tajā iespējā jāpamēģina gan attiecībās, gan biznesā šajā vai nevienalga. Tā tas vienmēr būs. Tā tas vienmēr būs. Tāda ir tā kā tie visuma likumi, kam arī vēlāk es varu mazliet pieskarsies. Nu, lūk, un tad, jā, tad vēl kas man palīdzēja un kas tiešām tā kā uzšāva manu biznesu augšā, tas, kad es sāku strādāt pie sevis. Un mums visiem, kā cilvēkiem, ir iemācīti mūsu dzīves laikā gan apzināti, gan neapzināti dažādi bloki, kas mūs bloķē, vai kaut kādas, teiksim, mūsējie priekšstati. Un, kā es teicu, tas varbūt arī neapzināti. Varbūt jums liekas, ka, hei, man patīk nauda, es patīk naudai, un tā kā tieši runāju par naudas plūsmām, par iespējām, vai ne, par kaut ko jaunu ienākšanu. Tas ir ar to ir jāstrādā, jo mēs visi, kā bērni, vienkārši esam kaut kādā vidē, kur apkārt ir dažādi, teiksim, citu cilvēku izteikumi, un tad vienmēr tā glāzīte mūs piepilda pieaugušie, kas mūs māca vai skolā. Vienkārši noliek solā, iebāž kaut kādu. Es nekritizēju, protams, ir jābūt izglītotiem cilvēkiem, bet to var darīt, nu, tā, kad, teiksim, pašmācības ceļā, bet ka tā ideja, ka mēs esam, ak, Dievs, nobijos, kāda bija skaņa. Es saprotu, man liekas, ka man kāds aiz muguras runā. Vajag visiem, kad ir, jā, mute. Ok, sorry. Tas bija smieklīgi. Nu, tā kā mēs piedzimstam kā mazi bērni, kā tukšas glāzes, un dzīves laikā mūs sapilda, bet kurā brīdī tu liec savas lietas iekšā tajā savā glāzē, un kurā brīdī tu pats pildi sevi iekšā, vai ne? Tā kā tas ir ļoti svarīgi, un, protams, visiem būs kaut kas iekšā tajā mūsu glāzītēs paša, bet ir svarīgi tas, ka tu ej tam cauri, rocies iekšā, skaties, kas tur ir dažādas, es nezinu, vai jūs, protams, ticat tādām lietām vai nē, tas katram ir savas prakses, meditācijas, afirmācijas, pastaigas dabā, vai ne, vienkārši atļaut domām iet, uzdot jautājumus, nezinu, pirms tu ej pastaigāt, uzdod jautājumu ar domu, ka tev atnāks atbildi, ja ir dažādas prakses, katrs kaut ko citu dara, ja, tā kā ir ļoti svarīgi strādāt ar savu enerģiju un likt sevi iekšā apzināti, jo ir ļoti viegli patiesībā, ka tu saproti, ka tu neesi tavas domas. Jā, tu esi tas cilvēks, kas novēro savas domas. Un tajā brīdī, kad tu to saproti, tu vari sākt kontrolēt savas domas un saprast, kā, hei, ja tu atnāk kāda negatīva doma, saki sev, hei, es negribu šo domāt. Es negribu to negatīvo, un aizpildam to ar kaut ko pozitīvu. Piemēram, kā es to daru. Ja man ir kaut kāda lieta, tas ir arī tas, piemēram, ka cilvēki ļoti bieži iekrīt tā kā upura lomā, vai ne? Un tas ir pilnīgi dabiski. Man arī tas notiek arī joprojām, bet es cenšos ar to strādāt. Galvenais ir tas, kā es teicu, kā tu ar to reaģē ar šo situāciju, ka tu konstatē to, ka tu esi tā kā apzināts. Ok, un tad, kad es domāju, tur nezinu, ārprāt, es negribu, piemēram, nezinu, man citreiz ir tā, ka no manas pieredzes padalīšās, ja, kad man meitiņas, es viņas lieku gulēt, nu, stundu ilgāk, jā, un man ir tāds, nu, come on, guļat, lūdzu, un tad es citreiz iekrītu tajā upurī, un man ir tāds pats, nu, come on, guļat, jā, bet patiesībā, ja mēs to pagriežam, jā, un tad es mēģinu sev pati uztaisīt to pagriezienu galvā, tā kā, hei,
nevis man ir jāliek meitenes gulēt, bet man ir iespēja likt viņas gulēt, jo pēc 5 gadiem viņas pašas varēs aiziet gulēt, viņām, vai 10 gadiem, ja viņām man nevajadzēs. Šis brīdis, kad viņas ir tik maziņas, un tā kā, cik viņām man vajag tagad, tik ļoti ir tik īstas brīdis, un tas palīdz man sakārtoties un nomierināties un atļaut šai te, tā kā pozitīvai enerģijai ienākt sevī, jo vairāk mēs esam tā kā tajā negatīvajā enerģijā, jo vairāk mēs piesaistam negatīvu. Ak, Dievs, vienkārši es te piedod sāc visu, man liekas, ka stāstīšu, bet es aizgāju ļoti tajā iekšā. Bet, jā, tas, kad vienkārši pārvērst to negatīvo, vienkārši konstatē, ok, es tagad domāju negatīvu domu, kā es to varu izmainīt, kā es varu pamanīt to labo šajā brīdī, kas man ir. Vai arī, ja tu nevari tajā konkrētajā brīdī tā kā ieraudzīt kaut ko labu, bet vienkārši domā, ak, Dievs, man ir acis, es redzu. Tā kā ir cilvēki, nezinu, kuriem ir problēmas ar to, vai ne? Vai arī, ak, Dievs, elpo brīdī, kad tev ir kaut kāds super negatīvs kaut kas apkārt, es varu elpot. Tā kā būt pateicīgam par to. Un tad vēl viens triks. Um, Pēdējais, ko padalīšos no savas puses, un tad došu vārdu arī Estrei, jo viņa arī sektuvēs jums kaut ko foršu un superīgu. Jā, tā kā es ceru, ka jums noderēja kaut kādi mani mazie padomi, ko es tā kā daru no manas dzīves, no mana ceļa šajā biznesā. Un ņemiet vērā to, ka šajā biznesā tiešām tie cilvēki, kuri kļūst veiksmīgi gan tradingā, ļoti svarīgi tas ir arī tradingā, gan arī mārketinga biznesā, ir jāiet iekšā sevī un jāķidā. Un tie cilvēki, kuri padodas, viņi vienkārši nav uz to gatavi, jo, citreiz cilvēks vienkārši, varbūt apzināti vai neapzināti, vienkārši tev būs jāiet iekšā sevī, lai tu izstrādātu to, kas tev ir palicis tur, tas negatīvais, tas sliktais, kaut kāds tārpiņš, nezinu, dēmons, kā mēs to katru saucam, jā, tev ir jāizstrādā un jāpalaiž. Okay? Un lai tu vienkārši atbrīvotu enerģiju kaut kam jaunam, kaut kam labam, un tāpēc ir vienkārši visu laiku jāmēģina domāt apzināti, ir jādomā pateicīgas domas par to, kas mums ir šajā dzīvē, un tas atļaus vairāk kaut kam ieplūst. Un, jā, Ester, es došu vārdu tev. Es ceru, ka es nepastāstīju visu to, ko tu gribēji padalīties. Bet Estere ir superīgs līderis mūsu arī tīpē Latviju community. Viņa ir, man liekas, ka vairāk arī kā 2 gadus, varbūt kļūdos. Bet Estere mūsu iepriekšējā kompānijā, kad mēs darbojamies, viņa tika līdz ļoti augstai latiņai. Viņa bija viens no vadošajiem līderiem Latvijā. Tā kā es Esteri arī ļoti cienu, man liekas, viņa ļoti suprīgs cilvēks. Es zinu, ka viņa šobrīd grib atgriezties šajā biznesā, jo viņa bija uz kādu laiku mazliet devusies citās gaitās, bet mēs ļoti tevi novērtējam, Esteri, mēs ļoti tevi gribam atpakaļ. Tā kā došu vārdu arī tev un padalies no savas puses ar kaut kādiem padomiem, kas mums varētu noderēt. Jā, veiksmīgākā ceļā šajā ceļā. Super, paldies, tev, Madara. Un čau, čau visiem. Super liels prieks jūs redzēt šeit šodien svētdienā, lai arī mēs neesam super lielā skaitā, kas ir ļoti, ļoti apbēdinoši. Tāpēc tā ir viena lieta, ko es gribu sākumā piebilst, kas absolūti nebija manā plānā, ka atgādinām viens otram par zvaniem, atgādinām saviem komandas biedriem, ne tikai tiem, kas ir tā kā mūsu downline, jā, bet arī kaut kādiem biznesa draudziņiem, kas mums komandā ir, vai ne, kad, tie zvani ir svarīgi, un mēs tos nerīkojam, tāpēc, ka mums nav ko darīt. Īstenībā mēs ar Madru varējām tagad tik daudz ko paspēt izdarīt, kamēr mēs sadomājām, ko mēs pastāstīsim un atnācām uz šo zvanu un veltījām savu laiku. Tāpēc, jā, tas ir priekš jums, lai jūs varbūt varat iemācīties kādu jaunu domu graudu, jo mindsets īstenībā ir 80% no tavas success. 20% ir reāli darbs, ko tu ieliec. Jo mindsets nosaka to, kādu darbu tu ieliec, what kind of action are you taking, tā kā kādus soļus tu veiksi savā biznesā. Tavs mindsets to noteiks, vai ne? Tātad tavs mindsets, visas tavas darbības tālākās veiks, jā, līdz ar to. It īpaši jā, kad ir mindset zvani, man liekas, tie ir paši labākie. Es tos tā mīlu un es tos nekad nelaižu garām. Tā kā, jā, atgādinu to savai komandai un nelaižam garām paši arī. Bet runāju par pozitīvākām lietām, es tagad mēģināšu ieslēgt savu ekrānu. Un man nav super krūtie slaidi, bet man ir 4 mazi slaidiņi tikai, lai vienkārši uzzīmētu jums to perspektīvu. Un es gribu atgriezties pie Back to Basics.
jeb why, kas, manuprāt, ir viens no svarīgākajiem basiciem, viens no svarīgākajiem starta punktiem biznesā. Un es īstenībā šobrīd to jau esmu iedalījusi divos punktos, apakšpunktos. Ja agrāk man tas bija viens, tad tagad man tie ir divi, kā es tos varu iedalīt. Un tas, manuprāt, arī ir svarīgi katram atrast to savu why, to savu ceļu. Un, respektīvi, kā es to redzu, varbūt tev ir super vienkārši vai tev nav jābūt tur nenormāli emocionālam vai, ka tu viņu rakstu un tev asaras birst kā pupas. Nē, tas arī var būt vienkārši vai. Un to es saprotu tikai pēdējā laikā. Ja agrāk man likās, ja tev nav spēcīgs vai tā, ka tev gribās raudāt, tad tu neko nesasniegs, jā. Nē, to arī var visu sasniegt, ja tev ir tāds, varbūt es vienkārši gribu nopelnīt mēnesī ekstra 1000 eiro. Why not, jā? Vai varbūt es vienkārši gribu mēnesī nopelnīt pietiekoši, lai es varu uzlikt, nezinu, savu augstus klopstus matus un tā tālāk. Varbūt tās no tavas algas nav vienkārši tam neatliek naudiņu, un tas ir viss, kas tev dzīvē vajadzīgs pilnai laimei. Varbūt tāpēc tu esi šeit, un that's fine, es esmu patiesi pret sevi, atrodu to savu why, tikai tāpēc, ka tagad internets ir pilns ar Lamborghini, visi tagad ceļo, dzīvo skaisti, ka tagad tev arī tā obligāti vajag, jo redz visiem sabiedrībā tā ir, un bez mazliet liekas, ka sabiedrība to uzspiež. Nē. Nu, ja tas nav par tevi, tad tas nav par tevi, un esi patiesi un nedzinies pēc tā, ko tu patiesībā negribi, tu tajā procesā vienkārši sevi iededzinās un iznīcinās un neizbaudīs neko, ko tu dari. Vai otrs ir tā piesaistītā emocija. Man laikam ir tā piesaistītā emocija vairāk, un zinu, ka daudziem komandā arī. Un kā es to domāju, tas ir tās, kur tu raksti to savu vāju, to birst asaras, jā. Sākumā īstenībā arī, kad cienās šajā biznesā, man tas bija vairāk vienkārši it summa kaut kāda, ko es vēlējos, un tāpēc es nācu iekšā biznesā, man nebija tāds beigas spēcīgs vāju, ko uzrakstīt, lai arī viss teica, ka jābūt spēcīgam vāju, man nebija, bet tad ar laiku viņš attīstījās, vienu dienu man vienkārši bija dzīvē viss piegriezies, es biju šajā biznesā kādus 3 mēnešus, un es nevarēju izturēt, es braucu vilcienā uz darbu, un es vairs nevarēju izturēt, tik ļoti negribēju uz to darbu braukt, un es rakstīju to savu vāju vilcienā, birdināju savus asaras, un tad man aizgāja dzīves tas vāju, lai man nekad nebūtu jādzīvot tā, kā es dzīvoju agrāk, lai manai mammai nebūtu jāpiedzīvot tas, ko viņa piedzīvojas, lai manām māsām tagad, nekad vairs nebūtu jāsaskarās ar lietām, ko mēs saskārāmies bērnībā, un tā tālāk. Arī tāds vāju var būt, vai ne? Galvenais, lai tas ir tavs. Autentiskais, tam, ko tu tiešām vēlēsi, jo savādāk tas tev nedzīs uz priekšu. Un tāpēc, ja tas ir vajadzīgs, un tas tevi dzīs uz priekšu. Savādāk, ja tu nezini, kādēļ tu to dari, tad priekš kam tev to darīt? Ja tev nav nekāda mērķa, uz ko tu vienkārši kā tāda mūša sities pa cienu, kaut ko tur cīnies pats ar sevi, bet tā kāda jēga. Tāpēc tas ir tik ļoti svarīgs, un par to mēs runājam atkal un atkal šajā biznesā. Un law of attraction, manuprāt, tagad visur tiek skandināts, un mēs visi tagad zinām par to, ka tev ir jāsēž un jāmeditē un jādomā, kas ir tas, ko tu gribi, un jātaisa tavs vision boards, jāraksta afirmācijas un jāatgādina sev visu laiku, tu ļoti savu prātu tā programmēsi, ka tu tici, ka tev nav cik tas optimisms, bet tu dabūsi to, ko tu gribi, tad tu to dabūsi. Bet tas nav tikai par to. Tas ir super forši. Forši taisīt vision boards. Man arī viņš stāvāts priekšā šobrīd. Bet viņa nav tieši nekāda jēga, ja tu neievēro pēdējos 6 burtus vārdā attraction, kas ir action. Ja tu nerīkojies un nedari neko, tad nav tieši nekādas jēgas no tā vision boarda. Ja tu turpini darīt visas tās lietas, ko tu esi darījis līdz šim, kas nav tevi aizvedušas pie tā tava rezultātu, ko tu vēlēsi sasniegt, tad ir tieši nekāda jēga no tā visa law of attraction manifestācijām, un tas, ka tu zini, ko tas nozīmē un tā tālāk. Tāpēc, ja tas, ko tu esi darījis līdz šim, nav tev aizvedis pie tā rezultāta, ko tu vēlies sasniegt, nozīmē, ka tas nestrādā. Tur jāstrādā pie sevis, pie sava mindseta, jāsaprot, ko tu vispār gribi tiešām, un jāiet un jādara. Ar tām jaunajām zināšanām, ko tu iegūsi, ar jaunajām metodēm, ar jauniem veidiem, kā tu ej uz to savu mērķi. Un tev ir jādara. Tas nevar būt tikai sēdēšana un gaidīšana no gaisa nokritīs, vai pierakstījos BI, nopirku bundle, pievienojos čatos, var sēdēt, neko nedarīt, būs nauda. Tā nebūs. Tev būs jāiet un jāiegulda darbs ļoti daudz un ļoti smags. Un pats smagākais darbs, ko tu ieguldīsi, būs strādāšana pie sevis. Tas nebūs tik ļoti par to treidu uzlikšanu vai iemācīties next sistēmu šobrīd. Tas būs arī ļoti liels darbs pie sevis, jo tas, ko tu līdz šim darīsi, acīm redzot, nestrādā. Jā, un arī tas par mindsetu arī īstenībā runājam, tas, par ko tu visvairāk domā, ir tas, ko tu savā dzīvē piesaistīsi. Tas ir tieši tāpat kā algoritms Instagramā. Kāda rīla tev visvairāk rādās? Pilnīgi savādāk nekā man noteikti. Tāpēc, ka tev rādās rīlos tas, ko tu visvairāk meklē, kas tev visvairāk interesē. Tavā dzīvē tev rādās tas, ko tu visvairāk
par ko tu vairāk domā, pie kā tu tērē visvairāk savu enerģiju. Tu domā par negatīvām lietām, to dzīve nevar būt rožlauks. Nebūs pēkšņi puķītis un varavīksnes un butterflies. Impossible, neiespējami, ja tavas domas ir negatīvas. Tava dzīve tā kā atspoguļos to, ko tu domā savā galvā. Un nevienmēr būs tā, ka tu vēlies dabūt kūku, piemēram, ja, un kad tu dabūsi kūku, to pēkšņi būs rekur uzradīsies kūka. Nevienmēr tā būs. Dažreiz tā būs, tev pēkšņi kāds uzdāvinās kūku tāpat vien. Nav jābūt svētkiem, bet es tev šodien iedomājos par tevi un kaut kā kūku gribēs tev uzdāvināt. Tā arī mēdz notikt dzīvē, ja. Tieši brauc, piemēram, uz darbu, kaut šodien kūciņa kāda būtu, vai, nezinu, pamodies no rīta. Tā lai viena vēl tik kūku pietrūks, ja. Dažreiz tā var gadīties, ja, ka tev kāds arī atnes to kūku, bet lielākoties tas tā nebūs. Lielākoties tagad dos olas, miltus, cukuru, visu pārējo, ko tev vajag tai kūkai, un tev viņa būs jāuztais paša. Tā ir visu dzīvē. Varbūt tās tu nedabūsi uzreiz to savu mērķi, ko tu vēlēsi, to, ko tu manifestē, to, ko tu liec savā vision boardā, bet tev iedos visu vajadzīgo, lai tu tur nokļūtu. Un, piemēram, šī iespēja BE un TPR var būt, ka šis ir viena no tām sastāvdaļām, kas saliks kopā to tavu kūku, to tavu gala mērķi, uz ko tu vēlies iet, tev dos visu nepieciešamo cilvēkus, informāciju, visus tūlus, lai tu varētu nokļūt pie tā sava gala mērķa. Tev galvenais ir jāpamana, tev ir jāatrod, kurā plauktiņā stāv tie milti, un kurā plauktiņā stāv cukurs, un jāsamiksē tas viss kopā, lai izveidotu to, ko tu vēlies, un tādu dzīvi, kā tu sev vēlies. Tāpēc mēģini saskatīt un ķert visas iespējas sev apkārt. Protams, ka nevajag ar to aizrauties, nevajag piemest nezinu, burkānu kūkā, ja tā nav burkānu kūka, ja tā ir šokolādes kūka, ja, vai nevajag piemest zemeni, ja tā ir šokolādes kūka. Protams, ka nevajag tā uzreiz grābt visu, jā, bet ir jādomā līdzi un jāmēģina tās iespējas saskatīt. Un šis jautājums īstenībā tik ļoti mainīja manu perspektīvu uz šo biznesu, kas to pirmo reizi dzirdēju pirms kāda gada, ja nemaldos, varbūt bišķi vairāk. Ko tu darītu? Kā tu rīkotos, ja, piemēram, tu zinātu, ka tu sasniegsi to, ko tu vēlies, pēc 1000 zvaniem tu dabūsi to ranku, uz ko tu ej. Vienalga, kas tas ir, Sapphire, Ruby, Diamond, ja kurš cits. Ja tu zini, ka tev būs 1000 zvani, un tad tev točna būs tas ranks. Vai arī, ko tu darītu, ja tu zinātu, ka tu dabūsi tik lielu to savu tradinga weekly payout pēc 10 nodedzinātajiem kontiem, ka tu zini, ka tev būs jānodedzina 10 konti, nu, gribi tu to vai nē, bet tā vienkārši būs, tu nodedzināsi 10 savus kontus, un tad tu tiksi pie sava mērķa, ko tu darītu. Pēc iespējas ātrāk darītu visu, lai tur nokļūtu, lai būtu tie 1000 zvani, tu meklētu visas iespējas, lai to būtu 1000 zvani. Speciāli, varbūt kontus nevajag dedzināt, jā, bet vienkārši tu zinātu, tev būtu pārliecība, tu iet un darītu, tu nebaidītos likt to treidu, ja tu zinātu, ka tu esi ar katru to zaudēto treidu, ar katru to nē-zvanā tuvāk tam savam mērķim. Un tieši ar tādu mindsetu tev ir jāiet. Jā, diemžēl tu nezini tieši, cik zvani tev būs, un tieši cik kontus tu nodedzinās, un tieši cik tev stoplosi būs. Bet ar katru neveiksmi, ar katru pazaudēto kontu, ar katru nezvanā, ar katru aizgājušo cilvēku no komandas, atnākušo, aizgājušo, neatnākušo nemaz, tu esi tuvāk tam savam mērķim. Tev vajadzētu tieši par katru no tiem zaudējumiem tik ļoti priecāties. Es tos arī negribu saukt par zaudējumiem, bet par mācībām tev ir tā iespēja iemācīties, lai nākošo darītu labāk un vēl augstāk, tā teikt, jā, vēl vairāk tuvotos tam savam mērķim. Bet zini, ka tik un tā, pat ja tu to redzi kā zaudējumu, tas ir vienkārši vēl viens solis tuvāk tam, ko tu gribi. Un tad, kad tu sāc domāt par to, tu sevi tik ļoti atbrīvo no tā nevajadzīgā stresa, vienkārši sēdēt un pārdzīvot. Atkal cilvēks neieradās uz zvanu, atkal stoplos, atkal nodedzināju savu kontu. Ko man tagad darīt? Varbūt tas nestrādā, varbūt nav priekš manis, varbūt tā ir zīme. Pamaini savu to domāšanas veidu, to trajektoriju, ka nē, tas tieši mani tikko pieveda tuvāk. Cik forši tad, vai ejam vēl, man vajag vēl kādu? Nē, give me more. Tādā veidā tu esi neapturams. Un tikai tā tu vari dabūt visu, ko tu vēlies. Nu, tas ir laikam tā kā galvenais, ko es gribēju šodien nodot. Mums arī nav daudz laiks, vairs ir 5 minūtītes palikušās. Bet varbūt tās mēs varam atstāt kaut kādai atvērtai diskusijai. Ja kādam ir kāds jautājums, jūs varat iemest čatā. Ja nē, tad neaizturēsim te jūs ilgāk vairs. Lai mums neizmet no Zoom randumā.
Jā, izlaikiet. Nē, es redzu, Dana kaut ko raksta. Īsi un konkrēti šodien. Ok. Es domāju, tad paliksim pie šī. Nezinu, vai man ir iekārēs kaut kas, man kaut kā nerāda čatu, bet, ja tur ir kāds čats, man ir pasaka, ja tur kaut kāds jautājums vai kā. Bet visā citādi, tad es domāju, ka jā, tiekamies ceturtdien, mītapā, Oak Burgers, jā, stabu un tērbats laikam stūris, un paēdīsim garšīgus burgers un parunāsimies forši. Es domāju, es ļoti, ļoti ceru arī tikt. Darīt visu iespējamo, lai es tur būtu, jo man arī jūs visi pietrūkst, tad es arī gribu pavadīt laiku ar jums, satikties, kādu foršu kontentu uzfilmēt, parunāties un stiprināt viens otru, bet tā visā citādi. Paldies jums par zvanu, un tad jau tiekamies nākošajā par šim vakaru. Čau!